Vēsturiska celtne, ar kuru saistās gadu desmitiem rakstīti skolēnu atmiņu stāsti, nu pārtapusi par mūsdienīgu izglītības iestādi ar visām šobrīd pieejamajām inovācijām. Tas ir stāsts par Madonas valsts ģimnāziju, kuras zvans uz pirmo stundu šogad atskanēja jaunā, renovētā ēkā. Telpas ir ļoti skaistas, mūsdienīgas, atbilstošas ģimnāzistiem, ģimnāzistu standartiem. Es varētu teikt, ka ir ļoti labi, un man ir prieks, ka mums ir viena telpa tagad. Mums ir savas mājas, beidzot, nevis mēs esam izmētāti pa vairākām ēkām. Es esmu ļoti sajūsmināta, mēs visi esam, bet, protams, pietrūkst tās sajūtas, ka staigā no vienas ēkas uz otru, tomēr tas kaut kādu unikalitāti arī piedeva tajā laikā. Bija forši pastaigāt, tad arī pauzīte no stundām mini bija, pat gribot, negribot. Bet, nu, jauna skola, jauni klases biedri un tā, tas tomēr arī ļoti patīkami un kaut kas jauns, jauns sākums. Skolas pārbūves periodā darbos aktīvi iesaistījās arī Madonas valsts ģimnāzijas direktore Vanda Maderniece. Ēka nodota eksploatācijā jau 2021. Gada sākumā, un mēs esam pārcēlušies ar visām mēbelēm un iekārtām. Tāpat arī pedagogi, darbinieki jau darbojās šajā ēkā, taču attālinātā mācību procesa dēļ. Skolēniem nebija iespēja pat ienākt telpās, izņemot 12. Klasi, tādēļ šodien ir tiešām īpaša diena. Vēl jau vairāk tādēļ, ka līdz šim valsts ģimnāzijas vajadzībām tika izmantotas vairākas ēkas dažādās pilsētas vietās. Mēs apdzīvojām Madonā 7 ēkas, kurās noritēja mūsu mācību process un ārpusklases pasākumi. Tagad mēs esam visi kopā. Tas ir pirmais ieguvums. Otrais ieguvums ir telpu pietiekamība. Tieši telpu skaits. Mēs pārējam no 11 mācību telpām iepriekšējā ēkā uz 25 mācību telpām šajā ēkā. Ja mums agrāk nebija ne sporta zāles, ne aktu zāles, mūsu lielākā telpa bija 30 vietām, 30 apmeklētājiem, tad šeit esam ieguvuši gan aktu zāli, gan sporta zāli, arī sporta laukumu. Jāuzsver, ka ņemot vērā ēkas vēsturisko un emocionālo nozīmi, atbildīgi veikta daudzu ēkas vēsturisko akcentu saglabāšana, kur vien tas iespējams saglabāt un atjaunot ēkas oriģināli interjera elementi, izbūvējot kāpnes, pieejamāks kļuvis arī skolas skatu tornītis, no kura paveras skaista pilsētas panorāma. Salīdzinot ar to, kāda šī ēka bija pirms renovācijas, te nav palicis neviens kvadrātcentimetrs neatjaunots. Viss ir jauns, mēs ejam tikpat kā jaunā ēkā. Ir paveikts daudz tieši tā, kā mēs vēlējāmies. Bija iespēja izvēlēties krāsas, kādas tehnoloģijas mēs vēlamies iegādāties. Par tehnoloģijām runājot, vēl process turpinās, mēs tās vēl neesam saņēmuši. Pilnībā iekārtojušies neesam, bet tieši par pašu ēku, par telpu remontu, iekārtojumu mēs varam priecāties jau šodien. Tas ir ceļš uz izcilību, un to mēs arī vēlamies sasniegt. Un es domāju, ja runā par Madonas valsts ģimnāziju, tad viņu paveikties gan mācības sasniegumos, valsts pārbaudes darbos liecina, ka skola vienmēr to savu to latu ir turējusi. Un šobrīd, protams, es domāju, ka tas vēl daudz sološāk šobrīd ļaus parādīt sevi, apgūt gan humanitārā virziena priekšmetus, gan STEM priekšmetus un nenoliedzami. Šis projekts ir arī saistīts ar to, ka mūsdienīga un moderna mācību vides attīstība. Un tas nenoliedzami gan pašai skolai, gan Madonas novada izglītības sistēma ir ārkārtīgi liels pienesums. Jāpiebilst, ka uzsākot jauno mācību gadu ģimnāzijas saimē ir 263 audzēkņi 13 klašu komplektos, kā arī 40 pedagogi, to starp interešu izglītības skolotāji. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV. Yeah!